Re! Viss ēters ir te! Tipogrāfijā Dardedzes holografija ir itpēdējie darbi pirms jaunas grāmatas nonākšanas grāmatnīcās un bibliotēkās. Tas ir viencēliena lugu krājums Cilvēku tīkls, kurā publicēti latviešu autori svaigākie darbi, kas vēl nav iestudēti un pirmoreiz pie publikas nonāk tieši šajā grāmatā. Tās tēmas ir mūsdienu cilvēka dzīve un kāpēc viņš atrodas šeit, ko viņš sagaida no savas dzīves un kā tas viss mūsdienās notiek. Protams, ir paķerts kaut kādas aktualitātes arī dabīgi, ja, bet vairāk es domāju, ka tās lugas ir tiešām par tādu mūsdienu cilvēka dzīvi un vietu, teiksim, mūsdienu pasaulē. Visam krājumam tika pieteikts aptuveni 50 oriģināla lugas. No tām grāmatas izdevējas biedrība dramaturga asociācija atlasīja 12. Tostarp arī Ineses Tālmanes viencēlienu draugi. Pirmkārt gribēju parādīt to, ka no vienas puses, ka vīrietis un sieviete var būt draugi. Un otrs ir tas, cik ļoti mēs baidāmies pārkāpt robežas, un lai baidoties kaut ko zaudēt. Un kur tad ir tā robeža starp draudzību un mīlestību? Savukārt Gitai Kārkliņai šī ir debija dramaturģijā. Viņa lasītāja vērtēšanai nodod lugu ar nosaukumu Tīri papīri. Tā ideja ir par to, kā mēs domājam par to galvenais, lai mums viss ir kārtībā. Lai mums papīri ir tīri, lai mums nav nekādas problēmas, mums neko nevar piesiet, un mēs varam mierīgi dzīvot savu labiekārtoto dzīvi. Un tas Tīri papīri, tas ir tas, kas tā kā atgrūžu jebko, kas mani neskart, spēlēšu tā, kā vajag, lai tikai man viss kārtībā. Šis ir jau otrais biedrības dramaturga asociācija izdotais lugu krājums. Pirmais ar nosaukumu Cilvēkzvērs iznāca pērn. Kā atklāja biedrība, pavisam drīz tiks izsludināts konkurss jau trešajam krājumam, kurā dramaturgus aicinās iesūtīt bērnu un skolu jaunatnē rakstītas lugas. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.